Čau, draugi! Pagriežam telefonu šitā un es jums izstāstīšu, kā ir tapis jauns sveiciens Latvijas svētkos. Muzikāls sveiciens. Un tā, bass! Bass šoreiz būs bez bīta, bet ar ļoti jaudīgām balsīm. Kaut sniegi sniegi, kaut lietas līst, kaut putekļi un putekšņi zem ādas lien. Jā, jaudīgā Katrīnas Dimantas balss. Un kur Katrīna Dimanda, tur arī ukulele. Jā, un visam tam mēs pievienosim klāt pašas saulēnākās un jautrākās balsis pasaulē. Un tās ir radošā studija notiņu balsi. Esma tapusi raidījumā vakariņš ar savējiem kopā ar Katrīnu Dimantu, Kasparu Ansonu un Aju Andrejevu. Paldies Latvijas izpildītāju un producentu apvienībai Laipa, kā arī mūsu lielajai radošajai vokālās studijas Notiņas ģimenei. Un šo brīnišķīgo sveicienu Latvijas svētkos klausieties EKR Latviešu hitos un saulēnāko dziesmu kanālā YouTube. Dzied dziesmu kāds un pievienojos es. Jau jauno dziesmu šodien!